Pēkšņa laika apstākļu maiņa, migrantu krīze pierobežā, dezinformācijas draudi – tie ir tikai daži no krīzes situāciju piemēriem, kam risinājumi nu pat meklēti Krāslavā. Projekta Droša Latvija mērķis ir saliedēt vietējo kopienu pārstāvjus, viedokļu līderus un pašvaldību iestāžu darbiniekus. Viņi ir pirmie, pie kā jebkurās grūtībās pēc palīdzības vēršas iedzīvotāji. Šajā ģeopolitiskajā situācijā mums jābūt gataviem uz dažādām situācijām un jābūt arī kritiski domājošiem. Varbūt nevis uzreiz uzzināt visu, jo visu uzzināt nevar. Tad pakāpeniski domājot, kritiski domājot, izvērtējot, kopiena kļūst gudrāka un viņa arī spēja reaģēt pareizāk. Man arī jārunā ar jauniešiem un jāstāst viņiem, kā viņiem jārīkojas dažādās situācijās. Ja no gadījumā nāk x stunda vai tā ir x stunda vienkārši dezinformācijas ziņā vai arī tiešām ir kaut kas noticis, tad mums ir jābūt gataviem tiešām katram scenārijam. Meistarklasēs par krīzes komunikāciju secināts, ka pierobežas iedzīvotāji jau tagad saskaras ar izaicinājumiem un ir gatavāki to risināšanai nekā valsts vidienē dzīvojošie. Turpmāk jāveicina spēju kritiski domāt, reaģēt ātri un efektīvi veikt apziņošanu. Tas, kas pieklibo, un tā nav tikai Krāslavas vai Latgales stāsts, ir šis, kā šo informāciju nodot tālāk sabiedrībai. Pašiem mēdījiem tur ir jābūt klātesošiem arī pašvaldību un dienestu pārstāvjiem, bet, protams, nekur jau nav palicis vecais aizmirstais ziņojuma dēlis, ja nu galīgi nekas nedarbojās. Pats galvenais neatstāt to informāciju mājās pie virtuves galda kopā ar ģimenes locekļiem, bet tiešām, ja redzam, pamanam kaut ko, tad tiešām informēt pašvaldību, informēt valsts policiju. Iedzīvotāji aicināti izzināt arī savas dzīvesvietas civilās aizsardzības plānus, apskatīt, kur paredzēta pulcēšanās un informācijas pieeja krīzes gadījumos. Sabiedrība mudināta, lai uplādēt viedierīcēs aplikāciju 112 un lauz stereotipus. Atnāks robežsardze zemesargs, paņems aiz rociņas tajā situācijā, ja kaut kas notiek, un aizvedīs, kur vajag, parādīs, kā vajag, iedos paēst, iedos padzert, mīkstu gultiņu saklās, un tad, kad tam cilvēkam saki, ka nē, mīļais, tev tiešām vai ir mājā 72 stundu soma, un tad visi saraujās priekš kam, kāpēc man tas jādara, es personīgi par sevi, man viņa ir un sen, un tai somai ir jābūt mājās. Projektu Droša Latvija īsteno Latvijas transatlantiskā organizācija sadarbībā ar valsts kanceleju. Darbnīcas jau notika arī Daugavpilī, Ludzā, Jūrmalā un Jelgavā. Līdz 15. jūnijam plānos viesoties Preiļos, Liepājā, Jēkabpilī un Rīgā. Ausma Sprukta-Kozule, Vitālijs Dudarenoks, Latgales reģionālā televīzija.